Labi, davai, viss mēs braucam un pieskati Ievu. Kur viņa ir? Es nezinu, varbūt trako mājā, varbūt mentenē. Nezinu. Labi, davai, atā. Jūs saprotat, ka jūs esat organizēta nozieguma dalībniece. Un kāds manai klientei ar to sakars? Es nevaru pagulēt, es nevaru aizmigt. Tu augsti? Nē, man nav augsts, man vienkārši bēlienai. Kam bija izdevīgi nogalināt makaru? Kam? Man! Atkal tie idioti būs klāt. Tev ir alibi. Bet motīvs? O, kāds man ir motīvs? Ja izmeklētājs tev atkal dod ziņu, uzreiz zvani man. Tu drīz būs tētis. Jā, tas ir viņš. Nu, redzi. Tad mums ir pilns mājas ar čūskām. Pats galvenais, visbīstamākais, Dojska brālis, vecākais prokurors. Tu saproti, ka mums tai viņu apsardzē netikt cauri? Esam iestiguši pamatīgā purvā, ne? Ieva gaida manu bērnu. Mēs jau sen esam kopā. Tu nopietni? Es negribu no tevi šķirties. Tad ejam iekšā. Vāram kafiju un dzīvojam tālāk. Vēl viens dāls mūsu saknes, lai paklusē. Sliekšnis ir tāls, kam nenāc šai pusē. Kāpēc man atzīties, vecums lai var mainīties? Ko man nejūtu, nedzirdu, bet es zinu par daudz. Lielais tukšums, iekšu brauj. Čau! Čau, Santa. Kā iet? Labi. Man vajadzētu ar tevi parunāt. Tev vajadzētu piezinīt tēvam. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš atbrauc. Gribēja iedot tevi iekšās, bet nolasīja morāli man. Viņš man teica, ka tu viņam nezvani un viņam tas nepatīk. Tad redz, kur problēma. Kāpēc tu viņam nevar piezinīt? Tāpēc, ka es zinu, ko viņš teiks. Atkal gribēs, lai es kaut kur braucu. Es negribu. Man ar tevi ir droši. Nu, bet tu taču vari piezinīt savam tēvam. Labi, labi, labi. Ko jūs vēl runājāt? Nu, neko par savām ģelām, par Hansu, Arni un Makaru. Un kas ar viņiem? Visi trīs nošauti. Bet labi, tev par to nav jādomā. Jūs dzērāt aiz priekiem vai aiz bēdām, ka Makars ir mirs? Kāpēc tev liekas, ka esmu dzēris? Tāpēc, ka es pazīstu savu tēvu un tavu viski jāpas jūtu jau pa gabalu. Linards kavēsies viņam kaut kādas darīšanas. Par Zīles nelīja kaut ko dzirdam? Absolūti neko. Visur pārbaudījāt, kur viņu varētu būt? Jā, sākot ar mātes dzīvokli līdz pat draugu mājām. Kūpers nevar būt viņu noslēpis. Nu, fig viņu zina. Nu, mēs kaimiņos noīrējām māju. Nu, ķipa it kā tur dzīvos pāris studenti, ja kas. Es nedomāju, ka tas ir nelīs darbs. Kāpēc? Nu, padomājiet paši. Sieviete, kur viņa ierocis raus? Nu, ierocis varēja būt tikpat labs Zīles. Labi, pieņemsim. Tālāk, mašīna. 5 šāvieni. Makars varēja pagūt paņemt ierocis. Un, starp citu, viņai bērns ir daudzreiz svarīgāks nekā Makars. Nu, man šķiet... Turpiniet sāk runāt. Nu, man šķiet, ka izšķirošais faktors ir tas, ka tika nogalināti 2 Makara apsargi. Nu, loģiski slepkauto dzirdēja un saprata, ka mājās viņš varēs iekļūt daudz vieglāk nekā citās reizēs.
Jā, un neaizmirstam faktu, ka makar izsekoja. Viņš Lorenz un Kūperi izveda pat līdz rūpnīcai. Un tagad viņiem ir izdevīgi vainu novelt uz Nellī. Atvainojos par kavēšanu. Būs zināja kaut ko. Jā, ir liecinieki. Viņi redzēja, kā pēc slepkavības no makara mājas izbrauca Kūpera mašīna. Kas pie stūris? Nu, pēc braukšanas manieras var saprast, ka tā nebija sieviete. Kūpers. Ejam. Tu debils esi, saka, kas ir? Mūs izseko. Dabrīd, kādā sakarā? Mūs izseko? Jā, tu zini to pretējo māju. Saimnieki aizbrauc, bet iekšā kāds ir. Nu, pagaidi, nu varbūt atgriezās. Labi. Pirmām kārtām viņiem bija divi suņi, kurus viņi iedeva kādam pieskatīt. Nu, tu braukt mājās un nesavākt savus suņus. Un otrais, skatīties uz kaimiņiem ar binokli. Ja tie ir organizētie, viņi dzird, kas šeit notiek. Nu, tad varbūt mums jārunā klusāk, ne? Labi. Ko tu ķēniņam teici? Nu, neko. Es pateicu, ka sarunāšu Strelku ar Lorenzu. Viss. Tas nozīmē, ka viņi sāks kaut ko organizēt. Nu, pagaidi! Nu, nekādu Strelku netaisīsim. Lai es sēšu pie ratiem. Paldies par informāciju. Kūpers ir bijis pie ķēniņa, jautājis par tikšanos ar Lorenzu. Bravo, Mart, bravo. Drīz mēs to vēlnu turēsim savās rokās. Un tad jau viss būs vēlāk. Pēteri māsu zvanīja? Nē, viņa nomainīs numuru. Daram visu ātri. Skaidri? Tas teleskops vēl pusī? Jā, turpinu vērot. Zini, ko es domāju? Mums šai zemi iedodam purnā? Zini, man ir sajūta, ka viņi kaut ko plāno. Man arī tāda sajūta. Runā arī piektais izbrauc ārā no bāzes uz ielas. Ziņo par katru mašīnu. Kā tu saprati? Piektais sapratu. Braucam. Tās vecinas aizsūtīt kaut kur. Un kurš tad viņas pieskatīs? Žūks, jā? Nu, nezinu, pie ķēniņa aizsūtīt. Vai arī viņa cilvēks uzaicināt? Jā, bet tā mēs nekad neuzzināsim, ko viņa plāno. Nu, kā tev liekas, ko viņa plāno? Tā mašīna bija pie makara mājas. Bija. Tu domā, ka mani tur aizdomās makara slepkavībā? Nu, ja ne Nelliju, tad tevi. Nu, es, piemēram, Nelliju neturētu aizdomās. Ko darat? Nu, neko. Domāju, varbūt aizsūtīt tev pie fātera. Trauks esi? Mēs ragat tikko taisījām vieniņu. Nākat nogaršot? Nu, mēs atnāksim, mēs tūlīt pabeigsim sarunu, tad atčāposim. Dažreiz tās vecinas vispār nevietā. 7-2, izsauc 9-9. 7-2, klausos tevi. Ir 4 cilvēki, ceļš brīvs. 7-2, sapratu. Varat atkāpties. 9-9, sapratu. Dablin, kas tas tur par rallistu vēl? Vērotāji atkāpās, kaut kas sāks. Te piektais. Aizdomīgs autiņš tikko aizbrauc. Kā saprati? Sapratu. Grabi, tu domā, ka mani tur aizdomās par to, ka makars ir aizgājis pie dieviem? Es nezinu, Kūper. Ja viņi tika klāt makaram, tad viņi tiks klāt arī mums. Zini, man liekas, ka viņi sāk baidīties.
Ja viņi tika klāt makaram, tad viņi tiks klāt arī mums. Zini, man liekas, ka viņi sāk baidīties. Arī. Žēl, ka nav Lorenz. Es ceru, ka viņi nezina, ka es esmu ar jums. Nu nekas, tiksim paši galā. Rīga, te piektais. Runā Rīga, klausos. Uz jūsu pusi aizbrauc busiņš. Neredzēju, cik cilvēki. Kā saprati? Sapratu, pieci. Paldies. Korķis izrūgīja. Vajadzētu durvis aizverciet. Un piezinām Žukam, lai atbrauc. Nav vērts, nepaspēsim. Zin ko, vajag meičām pateikt, ka izrubījās elektrība, aiznest Inšuku vēl un mēģinam bez asinīm, jā. Tu liekas, ka izdosies? Tīci man, es zinu, kā viņi strādā. Un vajag atrast rāciju, mēģināsim uztvērt viņu frekvenci. Labi, es aizskriešu pēc vienā ar meičinām. Kas ar elektrību notika? Izrubījās. Wow! Tas ir pārsteigums. Jā. Cik romantiski. Nē, nē, te korķi izrubījās. Ja? Bet re, kur viņčiks? Mēs tūlīt atnāksim pie jums. Un sānos liec. Tad mēs tūlīt nāksim. Jā, jā, jā. Pagaidu. Uzmanīgi, uzmanīgi. Uzmanīgi, aiziet sakt no mirošas. Ejam. Saki, viss tīrs. Viss tīrs. Thank you.
Dzīvs? Tavējs arī? Cik vēl palikuši? Kur jūs esat? Kāpēc nav nekāda signāla? Nedzirš šāvienu! Nu, mums ātrāk? Viss kārtībā. Mierīgi, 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 savējies. Nu, kur vispārēji ir? Tūlīt apnāksim, nolēm uzspēlēt zolīti ar saimnieku. Ko? Krabi, nu mēs tevi gaidām mašīnā relaksējamies. Jā. Ai. Kā mēs dzīvosim tālāk? Tu gribi puisīt vai meitenīti? Beidzis nopietni. Paslēpšu tev ārzemēs. Drīkstas tev viss nomierināsies. Un es varu nāc nekāds teļš, kur var aizvest uz lopkautuvi. Es negribu uz ārzemē. Es palikšu ar tevi līdz nāvam mušķirs. Nu, nu. Pēc šitādiem vārdiem. Nu, pieņemsim, ka es tevi mīlu. Pieņemsim. Es tevi mīlu. Es tevi nerādīgi mīlu. Tā, pasaka savam bosam, vēl viens šitāds izgājiens un uzbruksim mēs. Jā? Vestīti mēs paturam piemiņai. Aiziet! Labs darbs, kas padarīts, ne? Viņi jau tikai mācīt. Bija vajadzēja puškas savākt. Nu, nevajag jau pazemot. Pazemot? Viņi būtu mūsu rožas pret sienu izmērējuši. Runā Rīga. Viss ir izdarīts. Suņi atgriežas būdā. Jā, iet viss satīrīt. Tu piedod, ka es tev toreiz pa mentu nosauc. Taču neņem galvā. Ko mēģis darinās? Es nezinu, droši vien. Droši vien inčiku dzer. Sveču gaismā. Tev nelīgas, ka mums vajadzētu viņus kaut kur aizsūtīt? Pareiz domā. Savādāk parāk bīstam. Tā būs drošāk. Lorencam arī jāpasaka. Labi, mošu toši tā strēle, ka ķēniņu jāsazīmē. Ei, pirmais, dzirdi mani vēl? Halo? Atbildi. Tu vēl esi tur? Ko klusē? Tu zini, ka esi līķis? Tikai pēc tevis, draudziņ. Pagaidiet te, te pati. Sveiks. Sveiks. Nāks iekšā? Ārā labs gais. Paliksim. Kas jauns? Vakar viņš turmēja Kūperu māju. Nopietni? Jā, bet nu, Krabs Kūperu, protams, tik ar viņam galā. Miruši ir? Nē, nē, nē. Bet vismaz ir pilnīgi skaidrs, kas to ūdeni tur kūst. Pēteru māsu viņus atpazina. Es arī noskaidroju, kur viņi dzīvo. Tu nu, Pēteru es tev nerādīšu. Mm. Tu viņus atskaties. Jā. Bet tas arī nav galvenais. Lūk. Nu, Linārds Staško. Jā, organizēto noziegumu nodaļa. Tad šis te Marts Žalbis
Drošībnieks. Atzinības krusta kavalieris. Lūdzu. Tas ir galvenais? Nē. Galvenais ir šis. Ģenerālprokurors Huberts Doļskis. Nevar būt. Pagaidi. Ejam iekšā? Ejam iekšā. Tūnēs. Tur kāds ir? Anna, nu viņas ir taistībā. Tas labi, tas negās. Paliec šeit, jā? Es drīz. Tad tu tomēr esi pārliecināts, ka neviens te neko nezina, jā? Te ir droši. Par šo vietu neviens nezina. Labi. Man tomēr nav īsti skaidrs tavs plāns. Kas tev nav skaidrs? Mēs taču zinām, kas viņi ir. Mēs zinām, kur viņi dzīvo. Viņi taču katru dienu iziet no savām mājām, taisnība. Vienkārši vajadzīga pacietība. Ir viņi jānovēro un jārīkojas. No šoviem? Jā, un vēl pie tam vienā rītā viss, lai viņi nepaspēja savākties un izdomāt savu stratēģiju. Visus. Vienā rītā. Taču pēc nedēļas viņi visus mūs apvāks. Viņi Kūperam uzbruk. Kas mēs sēdēsim vienkārši un gaidīsim, jeb reaģēsim? Reaģēsim. Tieši tā. Divi tavi cilvēki un divi mani cilvēki. Viņi ir pa vienam jāķer, tad viņi sāks kā žurkas beigt un pieļaus kļūdas. Doma laba, bet man jāapsver. Ir vienkārši jānovēro, jāizspiego, kas, kur, ko, kad. Tu pareizi domā, bet man ir jāatlasa cilvēki. Tieši tā. Bet zin labāk, varbūt tagad vajag braukt jums, kamēr viņi nav uzgājuši, kur mēs te atrodamies. Labi, tiksim galā. Vari nepavadīt, es iešu. Čau! Smājās! Kā gāja? Labi! Ko tu dari? Kāpēc tu esi koferis izņēmis? Tas stāsts par Jūlijas ir taisnība? Nu, atbildi man lūdzu. Taisnība. Nu, un kāpēc neteici uzreiz? Tikai neruzbojāji. Nu, jā, jā, nē, nē. Nu, ja mīli citu, tad mīli. Es tevi ļoti labi saprotu. Artur, piedod. Viss kārtībā es jau saprotu, ka ar mani arī nav viegli. Es neesmu bijis nekāds no pūkainajiem. Abi esam atbildīgi. Parunāsim pēc nedēļas. Es kaut kā nelabi jūtos. Tur ir mājas atslēgas. Māja un tavs bizness paliek tev. Mans paliek man. Nu, es domāju, ka tas ir godīgi. Sazinīsimies. Kam nenāc šai pusē?